Re, viss ēters ir te! Jāņa Baltvilka starptautisko balvu bērnu literatūrā un grāmatu mākslā pasniedz visskaistākajā laikā un vietā – jūlija izskaņā Latvijas Universitātes botāniskajā dārzā. 18 gadu garumā bērnu literatūra ir piedzīvojusi vērā ņemamas pārmaiņas. Salīdzinoši ar pirmajiem gadiem ir ļoti audzis grāmatu skaits. Ja pirmajos gados mums bija jāizlasa 30-40, tad tagad ir divreiz un divarpusreiz vairāk. Un ir daudz jaunu mākslinieku un jaunu autoru. Katru gadu mēs priecājamies par 20-30 debitantiem. Startautisko Jāņa Baltvilka balvu saņēma igauņu autors Juhani Piceps par garstāstu ir Mēnes zelta kuģis. Tas ir stāsts par ģimeni, kas dodas bēgļu gaitās, izstāstīts no bērna skatu punkta. Par ilustrācijām šai grāmatai un Ineses Paklonas dzejoļu krājumam Zvēru barošana labākās ilustrātoras titulu izpelnījās māksliniece Gundaga muzikante. Katra gāmeta ir tāds posms dzīvē, un nu, šie posmi ir tādi tik veiksmīgi noslēgušies. Tas ir tāds stimuls domāt atkal jaunas idejas un atkal kaut ko no sevis radīt tādu un varbūt pārkāpt atkal kaut kādas robežas. Debijas balva un lasītāju simpātiju balva pasniegta Renātei Bērantei un Sabīnai Baumanai par grāmatu, kuras biju, kad es nebiju, jeb stāsts par Monti. Bet Jāņa Baltvilka balva rakstniecībā šogad piešķirta Luizai Pastorei par grāmatu Laimes bērni. Es pateicos žūrijai par novērtējumu, jo šī ir Latvijas literatūras skaistākā balva. To ir tiešām liels prieks saņem, nozīmīgākā, skaistākā. Aleksandrs Laime ir īsts personāžs, slavens, brīnišķīgs, harizmātisks vīrietis, ceļotājs, piedzīvuma atklājais. Bet viņš arī vēlējās būt patiešām pa īstam brīvs cilvēks. Šis ir stāsts par to laimi, ko var iegūt brīvības ceļā. Ja mēs runājam par balvas laureāti Luizas Pastors Laimes bērniem, tad šķiet, ka laikam tās sakritības ir pa visām līnijām, jo gan ir šī starptautiskā balva, jau ko mēs ieguvām Boliņas grāmatu tirgu, kas varbūt ir kaut kādā mērā arī tāda liela atzinība tieši Evijai Pintā, ne, kas savukārt šeit balva debijas kategorijā nedabūja, bet starptautiski momentā tika pamanīta. Tāpat bērnu žūrijā ir grāmata iekļauta, Laimes bērni būs arī olimpiādes grāmatas, latviešu literatūras olimpiādē bērniem, kā ieteicamais darbs, ko lasīt. Tā kā es šķiet, ka gan lasītāji, gan šīs dažādās žūrijas un vērtētāji pamanīšu, ka tas ir kaut kas vērtīgs un arī aiznesams pie lasītājiem. Un ir arī jau starptautiskā panākumi tādi, ka grāmata tiks tulkot un izdota itāļu valodā. 18 gadu laikā Latvijas bērnu grāmatniecībai izdevies gan noturēties uz ūdens, gan attīstīties. Tāpēc izdevēja cer, ka nākotnē nāks klāt jaunas nominācijas un jauns novērtējums bērnu grāmatautoriem. Ilva Everte, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.